Tieši brīvdienās bērni un pieaugušie ir slinkāki nekā tad, kad jāiet uz skolas. Tas secināts pētījumā Jelgavas 4. vidusskolā, kur laikā skolotāji, skolēni un viņu vecāki nesāja vieda procesu, kas fiksēja gan kustības, gan pulsu, gan arī miegu, stāstāja Kince. Šodien sportā floorballs emocijas virmo, tāpat kā fizisko aktivitāšu eksperimenta laikā. Tas ilga 3 mēnešus. 30 skolēni, 10 skolotāji un 10 vecāki nēsāja vieda procesu. Šīs mazās ierīces nevarēja piemānīt. Tās fiksēja katru noieto soli un katru miegā pavadīto minūti, arī pulsu un sirds ritmu. Pēc Pasaules veselības organizācijas rekomendācijām dienā jānoiet 10 000 soļu, jāpavada stundu kustībā un labi jāguļ. Bērniem 10 stundas, pieaugušajiem 8 stundas jāpavada miegā. Kā gāja eksperimentā, skolēni dienā nostaigāja vidēji 8450 soļus un kustējās gandrīz stundu. Pieaugušie staigāja mazāk un kustējās vēl mazāk. Vidēji 7241 soli un 26 minūtes kustībā nevairāk. Bija arī labi rekordi. Dubults ieteicamo soļu skaits 22 000 soļu dienā, 220 minūtes kustībā un gandrīz 14 stundas miega. Un vairāki antirekordi. Noiet tikai 500 soļi, diena bez kustībām un tikai 2 stundas miega. Mani apbalvoja vēl arī par visaktīvāko staigātāju 12 000 dienā. Un man netik labi parādīja manu miegu. Slikti es guļu. Tāpēc. Pa maz guli? Jā, nu, ne jau par maz, bet man ir sekls miegs. Man bija ļoti labi, es vairāk sāku staigāt un tā, bet nu, es arī sāku ļoti labi gulēt par no tā. Jā, es labi staigāju. Katru dienu es nostaigāju ap 12 000 soļu un gulēju ap 10 stundām. Nostaigājam. Tikai miegs nebija tas labākais. Kāpēc? Nu, es nezinu, pārāk liela slodze vai staigāju pēc tiem soļiem vairāk. Nu, ir bija tā izdarītā dienas deva un arī bišku vairāk. Un arī gulēju visu, ko vajadzēja. 9. un 12. ir aktīvi tad, ja izvēlējušies sportu jau kā ārpus stundu nodarbi. Luīze, piemēram, trenējas futbolā, Māris vieglatletikā. Es pagaidām nevaru teikt tā, ko es gribu sasniegt. Protams, kā kāds sports es gribu tikt uz olimpiskajām spēlēm. Nu, tas ceļš nav tas vieglākais, bet varu mēģināt. Arī treniņu laikā skaties tā, nu jā, līdz normai pietrūkst tur 1000 soļu. Labi, jāliek, jāturpina skriet, jāstaigā vairāk. Arī tur bija izvēle iet ar mašīnu, braukt ar mašīnu vai ar autobusu, vai iet ar kājām. Tur bija tāds, es labāk ar kājām. Kāpēc lielie tik maz sporto? Daudz jāmācās, tas ir pirmkārt. Un otrkārt jau tāds parādās kūtrums, jau slinkums tāds. Un negribas labāk pasēdēt mājas pie datora, pie televizora. Un viņam nepatīk, es domāju, ka tajā vecuma jau iet no savas komforta zonas. Un tā mēs kļūstam par pieaugušiem, kas daudz guļ un maz kustās. Jā, tā arī notiek. Un tomēr šie labie sportošanas piemēri aizrauj, redzot to, cik aktīvi vingro skolēni, arī mūsu operators izdomā veikt savdabīgu vingrojumu kompleksu ar visu smago kameru rokās. Operators un svecīte tagad sirdzīte. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.